Labs vakars. Labs vakars, sveicināti podkāstā punkts. Mēs ilgi nebijām interneta vidē. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam neregulārs podkasts. Jā, nevienam nekas netiek solīts. Vienkārši ir iespējams, ka mēs kaut ko izdarīsim. Jā. Daudz dažādi jaunumi ir notikuši pēdējā laikā. Jā. Ļoti daudz. Viens no lielākajiem jaunumiem bija Onyx koncerts Rīgā. Onyx koncerts Rīgā. Nu, Ants, pastāst, kā bija. Man ļoti patika šis koncerts, jo tajā bija daudz cilvēku. Cik daudz? Nu, bija daudz. Koncerts bija, manuprāt, no izpildījuma viedokļa visfeinākais, uz kādu es esmu bijis. Nopietni? Jā, man patika. Man tiešām patika. Jo viņi... Nu, tu baigi atriektīvi, Džeka, bija. Viņi lec publikā iekšā, un cilvēki viņš turēja uz rokām. Un, nu, tā, nu, cik nu paturēja kādu brīdi. Tad izlādējās viņi, uz visu. Tad viņi izlūza uz grīdas starp latviešu šaurajām rokām un nokrita uz zemes. Un viņi lēja ūdeni visu laiku virsū cilvēkiem, un tie cilvēki nu, gribēja aiziet, bet... Nebija. Pretī bija cilvēki. Un, nu, tā, nu... Vecos skaitīja, jaunos patiesībā praktiski neskaitīja. Cik ilgi bija? Nu, cik ilgi neskaitīja? Cik ilgi bija? Man liekas, un kāds... laikā sākās? Cikos tu bija jāsākās? Paka sākās ap... Es tieši skatījos pulkstenī, bet es jau esmu aizmirsis. Sākās ap... Tā, es nezinu, ap... Bišķi pirms desmitiem, laikam, sākās. Uh-huh. Un kaut no, kad, tad un... viņa kaut kādu stundu? Jā, kādu stundu bija koncerts. A kāds iesildīja? Nā, tad spēlēja DJs un, un tā. Viņiem pašiem mūzika lika no Igaunijas DJs. Es nezinu, kā viņu sauc. Uh-huh. Nu, vot, un pa vidam, pa visām atrakcijām un vecajām jaunajām dziesmām, mazāk jaunajām, vairāk vecajām, par laimi un par cieņu, izpildītājiem bija daudz kas interesants. Piemēram? Piemēram, antibušu propaganda pavīdēja vienā vietā. No tā jau pavīdēja gandrīz katru aizskatu. Ar rūpībām, ar vispārējo. Mm-hmm. Dedzināja karogu? Bušu, nē. Nē. Bušu būtu nosērcis, ja viņš būtu dzirdējis, ko par viņu saka Fredro Stars un Sticky Fingers. Noteikti. Viņš bija noteikti domājis, ka viņi ir labāk par viņu domā. Mm. Daudz bija atbraukuši mūsu kaimiņus koncertu no Lietuvas. Mm. Kā viņi uzvedās? Viņi uzvedās patiesībā diezgan skaļi. Un tā sirsnīgi, un tur tā viens bija paņēmis līdzi maģīti ar kasetēm un spēlēja tur Randy MC un vēl kaut ko. Ā, šito tu? Mm, jā, jā, un mēs domājam, ka viņu neielaidīs iekšā ar maģīti, bet viņi ielaida iekšā ar maģīti. Draudzīgi. Tikai viņš salūza laikam, viņam nolūza roka tur sārā. un iekšā viņi bija atnākuši ar savu karogu. Un viņi uzmeta karogu uz skatuves, un Onyx rādīja visiem to karogu un teica, jā, reka, respekts, jūs paņemat līdzi savu karogu. Manuprāt, viņi domāja, ka tas latviešu karogs. Un tie tikai stāvēja priekšā un bļauja, ka viņam patīk Onyx ai. Un bija jautri. Apsargs pārbaudīja visiem stilīgās apaļās cepures, vai nav aizbārstas žiletes vai narkotikas, un ieskatījās arī makos. Referēm ir žiletes un narkotikas? Ir žiletes un narkotikas. Ak, Dievs. Un, kas vēl bija interesants? Un kas ar after party, pēc tam tu aizgāji kaut ko? Es aizgāju uz studentu klubu. Bija laikam divas iespējas iet uz Ormanlāģu vai studentu klubu. Es aizgāju uz studentu klubu. Diezgan jauka beigās sanāca cilvēki. Mēs diezgan ātri atnācām, ļoti operatīvi tikām ārā. Atnācām pēc 11. Nedaudz laikam. Un kas tur uzstājās nu? After party? Un tur bija tā, ka... Mums pazuda dators. Izslēdzas dators. Nav kur skatīties. Un, vēl, par ko mēs runājam? Bija? Par studentu klubu. Kas uzstājās studentu? Studentu klubā. Kā bija? No sākuma diezgan ilgi spēlēja mūzika Oļieks. Pēc tam uz skatu uz kāpa virsū Nātre ar Daira un vietā Mozola atbalstu.
un skandināja jaunos gabalus, kas būs visticamāk dzirdama albumā, es ceru. Un es īsti neatceros, cik bija dziesmas. Nu, aptuveni, nu, kādu brīdi viņš skrozījās uz skatūs. Kaut kā stundu, 20. Nu jā, jā, nu tā. Un bija pēc tam... Latviskā uzstāšanās. Pēc tam bija Ervis ar Picasso atbalstu, pēc tam arī ar Gustavo atbalstu. Un bija kaut kāds jauns dziesmas, vai bija? Bija Esi brīvs a kapellas versija, diezgan amizants sanāca beigās. Es gribēju, ka tu kāds bija piedzēries. Bija, jā. Skaidrs, labi. Un nu bija diezgan forši, tā nebija tā, ka uzstāšanās kļuva baigi nebaudām, bet nu tā vienkārši tā baigi brīvi, tā smieklīgi diezgan bija. Un kas vēl bija? Tūlīt mēs to noskaidrosim. Pēc tam Oļegs spēlēja? Pēc tam Oļegs spēlēja un bija forši. Oļegs spēlēja labu mūziku visu vakaru. Baigi patīkam bija. Stones Throw, jā, kaut ko lika? Jā, no sākuma. Viņam, man liekas, ir viens aplis no sākuma, ko liela daļa, man liekas, ļoti izbauda. Jā, hello! Un, nu tā, bija vispār baigi pozitīvi gan tā, gan Onyxā, gan tur. Jauki, vērtīgi pavadīts vakars. Lūk, tas arī viss. Jā, tas bija no manis. Tas bija sestdien. Jā. Tas bija ceturtdien. Es nezinu, es biju Ventspilī. Ak, Dievs, tu biji Ventspilī? Jā, man tur darīšanas. Darīšanas Ventspilī ceturtdien. Jā. Bija pulses pasākums ceturtdien. Ai, vot es nebiju. Vot tu nebija, jā. Tur uzstājās lāzeri. Man neko nepateikt. Nu. Labi, nu, kā bija? Nu, bija tā, bija divajādi. No vienas puses tā bija baigais tāds džems, bija baigām brīvība jūtam. It kā nu bija izdomāts kādā secībā, kas uzstājas, bet beigās sanāca tā, ka nu daudzi piedalījās citu dziesmās un nu visu laiku tā, nu, visu laiku bija, nu, mainījās cilvēku skatos un tāds baigais džems un no viedokļa tāda, ka uzstāties tā jau baigi forši tā, nu, brīvi un patīkami, bet es nezinu, kā, ja kāds atnāca tā pirmo reizi paskatīties, es nezinu, kādas viņam asociācijas bija. Bet bija forši, bija freestyle battles starp laikā, starp tādām divām neoficiālajām daļām. Uzvarēja Ake. Jē. Yeah. Tā man jau liekas, ka uzvarēja Edvards tajā battlā. Tā. Jā, jau Onyx skandē. Bija kaut tematika vai bija tā kā battle ar apvainojumiem? Nē, nekāda apvainojuma tur nebija, tur bija tematika. Bija, es sāku, pirmā tēma, es neatceros, bija kaut kā tāda naiva, man liekas, kaut kā ar ironiku. Vai hip-hops mana dzīve, vai, nu kaut kas tā, es īsti neatceros. Bet otrā... To es nebija dzirdēt. Bet, vaši tu zini labā, vaši to kāds izstāstīt. Nē, man tas tam stāstīja, kas tad... To droši vien arī zini, ka bija otrā tēma. Nu, otrā ir par Kalvīti. Jā, par pirmo es... Tāpēc es saku par tiem apvainojumiem, nu, kā to ņem. Par Kalvīti teica, tur nenormāli dūlu, man baigi patīk, kā viņš tur noskaitīja forši. Starp citu, Jauniksā bija pret Bušu kampaņu nopietni, tad Pulsa izpildīja kuģīti, Mr. So, ar Kaspi. Un pēc Kaspi Panta kuģīšu vietā, nu, bija pa nogrimu Kalvītis. No nogrimu un Kalvītis, un tā, un viņi baigi parāda cilvēks uz to piedziedājumu, tā kā Kalvītis laikam baigi nosarka tajā brīdī, ja viņš to dzirdēja. Kalvītis, ja būtu dzirdējis, viņš būtu nosardzis, ko par viņu domā, ziņo, kas es domāju, visu. To. Es domāju, viņam ir informācija. Smalk. Tā. Sākās jau laicīgi, ja, kā ierast, laikam, ja? Galvēlā ceturtdien. Cikos 9 slēd iekšā, 10 jau, man liekas, kaut kādos 15 pār 10 jau kāpa, kāds uz skatos apmēram. Par forši, es domāju, ka nav ko mocīties, vilkt pasākumu līdz 4 un tad, nē, un nu, tad jā, līdz 6 un visi. Vienā no pēdējām reizēm, ka baigi vēl sākās, nu, salīdzinoši, un tad baigi vilkās, un tad pus cilvēka aizgāja mājās, un nebija tā. Šoreiz bija tā foršāk, man liekas. Tamulīgi bija. Jā, bet šoreiz nebija tik daudz cilvēku kā uz iepriekšējo. Skaidrs. Paldies visiem, kas atnāca to pasākumu. Jā, bet nu jā, tā jau bija ceturtdiena atkal jau, bet nu šoreiz jau tagad ir, zin, kā rudens, tur visāds mācības un darbi un spilgtāk. Tā, bet bija forši. Nu, redz. Nu, re kā. Mēs jums gribam
sniegt informāciju par diviem pasākumiem jaunadēļ. Tātad piekdien? Jā. 2. novembrī. Es domāju. Mēs pēc brīža noskaidrosim. Tātad, ko mēs varam gaidīt? DJs Premiers. Leģendārais DJs. Skutels runā šobrīd ar datoru. Būs premjers? Jā, un tā būs piekdien, jā. Piekdienā tajā klubā Essential. Klubā Essential. Kur DJs premjers paralēli latviešu DJiem ir laikam sekundārais DJs to vakaru. Es tā dzirdēju, ka Mainfloorā spēlē... Tur ir kaut kādu vairāk DJ. Mainfloorā spēlē cits DJs un premjers spēlē, nu tā, starp citu. Jā. Un nākamajā dienā, 3. novembrī, būs... Westbam, Rīgā, Sapņu fabrikā. Mm-hmm. Ja es pēc saprotu, tad tur arī AG un Raids spēlēs, un, mm-hmm. un protams, Globziņš būs. Jā. Nu jā, tātad pasākumi būs, pasākumi bija. Pasākumi sveiciens visiem podcasts. Onyxā un studentu klubā un Pulsē. Mēs un vēl, visiem Essentialā. Mēs mīlam. Ka mēs mīlam. Ka mēs mīlam. Jā. Mēs uztaisīsim uz nākošo podcastu. Ko? Ko tad? Ah, jā, preiz. Mēs uztaisīsim. Šis ir kurš numuru podcastu? 8, man liekas. 8, jā. Jā. Bet 9, tā, bet numuru 8. Ah, numuru 8. Jo mums bija 0, 1. Jā. Nu, tuvojas 10, ja progadījumā. Jā, tuvojas. 10. Un uz nākamo reizi mums būs jingles. Intro jingles un outro jingles. Viss ir fantastiski izdomāts. Jā, viss ir jau, principā ir jau gatavs. Nav vairs atlicis nekas, ko domāt pat. Jo viņš jau ir jau, nu, būtībā jau mums jau galvās izdomāts. Jā. Cik labi, ka ir izdomāts. Lūk, bija jautri. Ceram, ka jums arī uzliksim jums dziesmu. Visu labu. Ļoti pretrunīgi. Ļoti pretrunīgi, jā. Ir jau izskanējuši dažādi viedokļi par viņu. Nu, klausieties, spridziet paši. Spridziniet paši. Babām. Jums... Čau. Čau. Tā, tas būs Ārčīs ar jums. To laiku maidzē pateikt. Labi, labi, es pateikšu, jā. Anša Beats. Tas ir Anša Beats, jā. Aizvās vāzēt pro. Klausītas atziņas ar apšaubām abstrakciju Atjautīgas apziņas Atrauks ātri saprakstīts Aplaužākas atrakcijas Atļaušāršas apskatīt bez briesmīgām bruņām Bet bieži brīvāk brutāli Beru viesu blīvu putbar Bieži bīdu bēles bez bultām Bombija bezkaunīgi Besī bomža bezgaumīgi Citu citātu cirkulējo citādu cirku ceļo cilvēku cilmi Cero cipar cilpās cirst Čabošās čūskas čeko čempions čilā Šīs dēļ domāšanas debīlās Dodas dažas debīgās domas dala derīgās dirsējiem Diskutē disku dēļ dažas demolē dakšiņas Dažas detonē dakstiņas Es esmu ekscelents elements Eksotiskais eksperiments Eksplozija ekvivalents Es esmu elite Es emitēju fresku frāzēm fantastiskām Finālā fāzē fans faktiskais Fuck fistfights Fiška figūra Fui Fiksā frizūrā Fantāzijas fanātam Gan gādība garākam gabalam Gan grādīgā galvāgrams Garīgās granātas Gadā, gadās, gadāt galā gaudot ģenetīvu, graujot ģenītīm Hip-hopa hienām, Hitler hiperhīgienā Ideoloģiski identisks, idiotisks idejas tirst Izei īsti, risteiksmīgi, izsmei īgns Izslēj jūkas idejiski, izlēj indi Jūs jāvūs jokus jaukajiem jautājiet Jo jautrajiem jauktjāiet, jaunajiem jaujātiek Kā karavīriem kaujā kliek Kādreizējie karaļi krīt, kaunā krietni kā krāterī Kāpēc krīt, kā lāzeri lunas likvidē Liesmojošu liriku leju, laužot limitu lēn Tu lēmpju likteni lēmi, lai muļķi mīkstākais miets Mītas malā miest, mētā mīns man smies Mīta vai miers, man mirklis mīļākais miegs Miegs nīstākais sniegs nevar noglēt Neierobežot, ne nakt nedēļā Netiek nomest nos neģēļ Neliešu, neprotošu, neceļ neko nekur Naidīgiem nūģiem noderēs okulāru Operatīvu okšķerēt populārs Praktīts pa prostupālu Pēcāk postu pārs pa portāliem ponta pēc Piš propkās prieku pārspīlējot pozitivitāti Patiesību piš politiķu prāt Piekārši pelēkās Pasaks priekā palēkā pasaka Ritmiskās rindas, rais riktīgās rindas Reper recept rāda, ražo reper rāds Rakstot referāts, radoši respekt rāds Samaksot skuķi, spēr savācot strup Savārstot štūks, skandēp sakārtot stūb
saprātsot zugu švak sakrātsot sūdu šādu šakai šogad šķiros šedem šitos šeit tev tikko trikos tiranizējot izvos tīšām te teiks tīko tehniski teroristisks tur denors tik tītu tetoņas tik tīzus uzskatot unikā ubagot uzaugot un uzvarot uguņot uzkāpjot uzgvaznot urbāno valstību vienlīdzīgi vajadzīga vulgārā valdība vai vulkānā valdzirgi viens varons viens vagons virziens zināms zirgiem ziņā žau žurnālu žaģins zvaigznes zvaniņu žurkām žvadzinu.